Saeimas lēmums ievēlēt par prezidentu Andri Bērziņu visticamāk nebūs ieguvums Latvijas tālākai attīstībai. Tā uzskata Vaira Vīķa Freiberga. Atbildība jāuzņemas tautai, jo Bērziņu ievēlēja tā Saeima, kuru ievēlēja tauta. Ja es dzirdu šo rezultātu, nu pat šo momentu, tad es teiktu, ka ne tik vien mums nesākās jauna ēra, bet mēs esam, manuprāt, diezgan krietnus soļus atkāpušies atpakaļ. Savā tieši politikas neatkarībā no oligarhiem šajā jautājumā. Es šeit saskatu soli atpakaļ, nevis uz priekšu, diemžēl. Es tiešām man jāatzīstās, ka Bērziņa kunga es absolūti nepazīstu. Neatceros īpaši viņu redzējuši, kā televīzijā uzstājamies un īpaši runājam izņemotājs vienās debatēs ar prezidentu Zatleru. Un viņu nepazīstot, es tik tiešām neesmu, man nav iespējams komentēt par to, kā viņš to varētu darīt. Te atkal, nu, lēmums ir pieņemts, tātad mums atliek tagad vērot un skatīties. Jūs tā